sestdienas vakarā viņš kaut kur nezinām devās projām un tad atklājās, ka viņš ir pieteicies šim konkursam. Un mans brālis Toms Krastenbergs, kurš, protams, cer, ka būs nākamais misters Jelgava, varbūt misters Latvija. Un, bet viņš visu šo turēja lielā noslēpumā un viņš joprojām nezin, ka mēs esam šī vakarā šeit. Pilsētās notiek, tas pasākums notiek, nu jau notiek 10 km tālumā. Teiksim, jā, bet tagad ir tas, ka nav nepieciešams vienkārši elektroniskā veidā aizsūt uz mēlu visu. Pēdējās trīs grāmatas, ko tu esi izlasījis. Kādēs ir grāmatas? Jā. Nevajag ne karots. Tātad Satvienas par dēlu un dēlu. Tā, manuprāt, tā varētu būt Simova. Un kāpēc? Viņa ir ļoti, ļoti čaka, viņa nāk visām notarbībām, un viņa ir arī jauka, viņa visiem pozadās. Es varētu salīdzināt tieši meitenes, kas pieteikušās šim konkursam Miss un Misters Jelgava, un meitenēm, kas piedalās pasaules mēroga konkursos, ir jāsaka tā, ka protams, arī šeit meitenēm var redzēt tādu deksmi, bet pasaules konkursos meitenes ir daudz dedzīgākas, viņas daudz vairāk iet uz mērķi, daudz vairāk strādā ar sevi, mēģina panākt to, lai viņas tiktu novērtētas, jo varbūt tas nav tāda, tā nav kultūra Latvijā, bet ārzemēs, ja tu piedalies šāda veida konkursos, tev paveras plašas iespējas, tu vari pierādīt sevi arī, lai citi redz, ka tu vari, ka tu dari, jo, ja pie mums tas tiek vērtēts tikai kā pastaigāšana pa skatuvi, tad ārzemēs cilvēki apzinās, kādu darbu tu esi ieguldījusi sagatavošanās procesā. Esi sveicināti, Miss un Misters Jelgava 2013 finālā. Šī ir jau 15. reize, kad šis te festivāls tiek rīkots, un tātad, ja jūs vēl neesat to izdarījuši, noteikti klubu Fajē nobalsojiet par savu favorītu, jo tieši... Edmunds Azaucis, 21 gads, draugi sauc par Edi. Brīvajā laikā patīk spēlēt ģitāru, kā mēs redzams, un doties uz svaru zāli. Jelgavā dzīvo jau 12 gadus, un 2011. gadā pabeidza Jelgavas valsts gimnāziju, un tagad studē ekonomiku Latvijas lauksaimniecības universitātē. Pēc augstskolas veikšanas cer izveidot pats savu dzīvotspējīgu uzņēmumu. Interesējas par augstajām tehnoloģijām un fascinē kosmos. Smiltāne! Alise ir 20 gadus jauna strādājoša studente. Visu viņas dzīve aizdarbējusi Jelgavā. Skolas gados aktīvi sportojot, bija Latvijas un Eiropas līmeņa karatē sacensību dalībniece un kopš 2012. gada ir SEB Studentu bankas reklāmas sēja. Šobrīd daudz laika aizņem studijas Rīgas Tehniskajā universitātē un darbs starptautiskā uzņēmumā. Tomēr vienmēr brīvajā laikā cenšas kopā draugiem doties dažādākajos piedzīvojumos. Daži smēja, ka viņā mīt mazs kamikāce. Rihards Salaks ir 22 gads jauns jaunietis, kas ir dzimis īpašā laikā 1. janvārī, tātad gara pirmajā dienā. Ir apguvis visdažādākās lietas, beidzis mūzikas skolu, apguvis dejot prasmi tautas dejās polku, ja, pēc tam būs izmēģinājis visdažādākos sporta veidus, kur pašais īpašā vieta sirdī ir palikusi priekš hokeja. Var sakot, viņš ir ļoti aktīvs jaunietis, pēc dabas atvar labsirdīgs un labprāt uzklausa un ieklausās cilvēkos. Un mēs turpinām. Simona Krapse ir 18 gadus jauna. Viņa mācās Jelgavas 4. vidusskolā 12. klasē. Postīva meitene, kuras hobijas jau 7 gadus ir spēlēt basketbolu, kā arī brīvajā laikā dejot vēderdējs. Nākotim jās saistīt ar skaistumu kopšanu un modes pasauli. Aplausi Simona Krapse. Denis Dobnarovičs ir 19 gadus jauns, smainīgs puisis. Mācās saldus profesionālajā vidusskolā, ugunsdzēsējs, glābējs. Pats dzīvo Jelgavā. Hobijs ir sports. Visu brīvo laiku pavada sporta zālē kopā ar draugiem. Un, protams, ka fitness un veselīgs dzīvesveids, kas var būt labāks par to? Aplausi! Endija Slipjukā ir 18 gadus jauna
aktīva jelgavniece. Agrākā nodarbošanās, proti mākslas vingrošana, ir kārtīgi izaudzinājusi viņas raksturu, tāpēc uz grūtībām dzīvē vairs tik bieži neatturās. Endija ir pozitīvi domājuši cilvēks, ja uzskata, ka dzīve ir pārāk īsa, lai pievērst uzmanību visam negatīvismam, kas klējo mums apkārt. Marija Njedoriezovā, 18 gadus jaunā vidusskolniece. Viņai nekad nepietiks ar mazumīgu. No sevis, tā arī no citiem. Vajag visu vai nevajag neko. Patīk spēlēt teātri, ijusties tēlos, kuri neeksistējušīs zemes vai kādreiz ir eksistējuši. Aizdarojās ar pasākumu organizēšanu un vadīšanu. Tik izmēģināt dažādas neparastas lietas, tāpēc viņa dzīves moto – nekad nesaki nekad. Toms ir absolvējis Murjāņu sporta ģimnāziju, bet pašlaik mācās Latvijas lauksaimniecības universitātē. Patīk asas izjūtas, kā arī intelektuāli izglītojoši un baudāmi pasākumi. Prot pagatavot lielisku un aromātisku kafiju. Visimpātiskākā dāmīte ir Endija Slivjuka. Kādēļ? Tādēļ, ka viņam bija atraktīva, smaidīga, dzīvespriecīga. Par mīnusiem es neko neteikšu, viņa pati droši vien zina, bet no par plusiem tas arī viss. Un otrs, kas likās simpātisks no puišiem, tas varētu būt piebildīšu, ka puiši man nepatīk, ļoti grūti bija izvēlēties, bet nu tomēr Denis ar to garo uzvārdu. Es vairāk laikam dotu balsu tiem pārim, kur ir tā, kuri meitene Endija. Viņa tiešām ļoti skaista bija un tas viņas uzvedums, kā viņa spēja izlocīties dažādos veidos, tas bija ļoti interesanti un ļoti skatām. Visas ir ļoti skaistas. Jā, mums patīk visas. Manas simpātijas pieder Edmundam. Jā, tam pašam. Edmundam. Jā, man simpātijas pieder Edmundam, bet no meitenēm man ļoti patīk Endija. Jā, piedalos balsošanā un nobalsoju par savu skolnieku Tomu Krastenbergu. Ļoti jauki cilvēki,
Tad tūlīt pat jau mēs arī noskaidrosim, kuri tad ir nomināciju titulu ieguvēji. Lūk, un tātad aicināšu visus dalībniekus tad uz skatuves. Sagaidām! Riedu salons Palete, Veļas veikals Saša, skaistapkopšanas salons Bogējumā, Timmermaņa fotosalons, Dāvanu veikals Nava Rostam, Latvijas nacionālais skaistapkopšanas brands Lier, Jelgavas pārstāvniecībā un dizaina studijas. Un tā! Misters! Skatītājs simpātija Jelgava 2013 ir... Richards Salaks! Grandiosi vētrāni aplausi Richards Salaks! Skatītāju simpātija Jelgavā! Miss skatītājs simpātija Jelgavā 2013 ir... Lienītē Beidzeniece ar aplausiem! Visu misteri skatītājs simpātijas un sveic! Miss Jelgava 2012 Sintija Blūma un misteri skatītājs simpātija Jelgava 2012 Aivis Petersons. Misters foto Jelgava 2013 ir... Toms Krastenbergs! Toms Krastenbergs! Misters Foto! Misters Foto Jelgava 2013! Miss Foto Jelgava 2013! Simona! Ir! Alise Smiltāne! Miss un Misters Foto Jelgava 2013! Un tātad sveic visi Jelgava 2012 Sintija Blūma un Misters skatītājs simpātija Jelgava 2012 Aivis Petersons! Miss un Misters Foto Jelgava, Misters Toms Krastenbergs un Miss Alise Smiltāne! Tātad! Šī gada Misters Jelgava 2013 ir... Misters Jelgava 2013 ir... Edmunds! Un šī gada... Miss Jelgava 2013 Simona! Miss un Misters Jelgava 2013 jūsu uzmanībai Edmunds Azalskis un Simona Krapse Miss un Misters Jelgava 2013 Es vēlētos pabeigt skolu ļoti labi iestāties skaistuma skolas estētiskā bulduru skolā un vēlētos vēl piedalīties šādos konkursos, jo man ļoti patīk tās emocijas, tās spriedze un esmu atradusi tas, kas man tiešām ļoti patīk. Paldies šim konkursam! Jā, un es jau esmu pieteicies uz Miss un Misters Latviju, tā kā skatīsimies, kā tur iet un panojiet par mani.